Re, viss ēters ir te! Ukrainas kontekstā pret Krieviju ir jāpastiprina politiskais un ekonomiskais spiediens. Tā šodien ekskluzīvā intervijā Latvijas televīzijai sacīja Vācijas ārlietu ministrs Franks Valters Šteinmejers. Turpinājumā fragments no kolēģis Olgas Praskūrovas sarunas ar viņu. So, Mr. Steinmeier, thank you for the exclusive interview. Steinmeier kungs, paldies par šo ekskluzīvo interviju Latvijas televīzijai. Pēc notikumiem Krimā, Ukrainas un Krievijas attiecības mums šeit, Latvijā, ir uzmanības centrā. Dzīvojam pārāk tuvu Krievijai, lai ikdienā nedomātu par tās politiku. Kā Vācija vērtē situāciju pēc Minskas vienošanās vai vērojams progress? Ir jāstiprina politiskais un ekonomiskais spiediens. Vienlaikus mēs sakām, ka ir jāatrod ceļš, lai atrastu politisku risinājumu konfliktam, kas cerams vēl ir iespējams. Tāpēc arī bija Minskas vienošanās. Un ja jūs prasāt, kāda ir aktuālā situācija, tad es varu teikt, ka progress ir pārāk lēns. Protams, savā ziņā konfliktā ir notikusi nomierināšanās, bet pēdējās nedēļās mēs redzam, ka pamiers regulāri tiek pārkāpts un tā saucamajā politiskajā procesā, piemēram, gatavojot pašvaldību vēlēšanu likumu, mēs neesam pietiekami ātri. Mums jācentrējas uz divām lietām. No vienas puses jāmēģina savest kopā dažādos uzskatus, kas ir par vēlēšanu likumu. Paralēli jāstrādā pie drošības situācijas uzlabošanas austrumu Ukrainā. ECO ir nākusi ar saviem priekšlikumiem. Mēs veltām ļoti daudz laika un darba tieši šajās abās jomās, lai jūlijā panāktu progresu. Vācijā tik labi kā neviens cits zina, kas ir propaganda. Pēdējā laikā Vācija izrādījusi lielu izpratni un atbalstu spēcīgiem un neatkarīgiem medijiem šeit Latvijā. Kādēļ jums tas ir svarīgi? Mēs redzam, ka pēdējos divos gados sociālajie mediji internets spēlē īpašu lomu situācijas sāsināšanā starp Krieviju un Ukrainu un Krieviju un Rietumiem. Kā uz to atbildēt? Tas ir izšķirīgs jautājums. Kad tiek izmantoti hibrīd kara elementi, tad arī NATO un Rietumiem ir jābūt sagatavotiem. Ja ir propaganda, tad ir jādomā, kādā veidā atbildēt. Mēs esam ieguvuši labu pieredzi tajā ziņā, ka nav jāatbild ar klasisko pretpropagandu. Bet gan ticamu un uzticamu informāciju. Un es esmu gandarīts, ka Latvija ir ieinteresēta šādā pieejā. Baltijas mediju izcilības centrā mēs īstenojam sadarbības tur Vācija un Latvija, un tā nes pirmos augļus.